Konkursā piedalījās cilvēki, kam jau ir savs bizness, kā arī tādi, kuriem ir tikai ideja. Lai saglabātu fokusu uz reģioniem, pieteikties drīkstēja tie, kuri uzņēmējdarbību plāno vai jau attīsta ārpus pilsētām ar vismaz 15 tūkstošiem iedzīvotāju. Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā norāda, jaunieši ir neapmierināti ar šaurajām iespējām laukos un sajūtu, ka viņi ir vienīgie, kas kaut ko dara. Nu, šis ir arī tāds viens no veidiem, kā iedvesmot šos jauniešus parādīt, kad viņi nav vieni un ka ir vērts darīt. Un mēs tiešām esam par to, lai mums ir stipri lauki. No plāna līdz dārzam bija viena no idejām, kas guva godalgu kategorijā lauksaimniecības un pārtikas pārstrāde. Elzas ideja ir klientiem izveidot dārza dizainu un to ierīkot pašas audzētiem stādiem. Viņa jau vairākus gadus audzē rozes un ziemcietes. Konkursa pieredzi viņa vērtē pozitīvi. Man tā likās fantastiska iespēja, jo tās ir apmācības, tie ir cilvēki, kurus tu iepazīsti. Un pavisam noteikti visu laiku tiek apspriests dažādas iespējas, dažādi projekti, kur piedalīties, kā piedalīties. Pašlaik viņa ir iestrēgusi birokrātijas labirintos. Elza ir ieguvusi Eiropas finansējumu, bet lai turpinātu iekārtot saimniecību, viņai jāsaņem dažādi apstiprinājumi un tas notiek lēni. Taču kategorijā nelauksaimniecības ražošana tika godalgota ideja par jautrajām dušas želejām. Nu, man bija mērķis piedalīties, lai uzvarētu, lai iegūtu šo te balvu, lai es varētu attīstīt šo produkta gan marketingu, gan arī pabeigt remontu darbnīcā, jo man šeit ir nepieciešams pabeigt, iekārtot gan skāpjus, gan virsmas, visu pārējo, lai varētu kvalitatīvi strādāt. Konkursa uzvarētājs noteikti bijis grūti, jo žūrijas locekļu viedokļi sakrīt reti. Finālistu vērtējums bija līdzīgs. Idejas vērtētas pēc to potenciālās dzīvotspējas, noderīguma un prezentācijas. Idejas prezentācija parāda, vai autors savai idejai tic un ir pārliecināts par tās izdošanos. Tie punkti ir no kaut kādiem 400-500 kopējiem punktiem atšķirās pa dažiem, līdz pa dažiem desmitiem, bet tā konkurence ir ļoti, ļoti sīva. Tie žūrijas locekļi, kas ir bijuši vairākus gadus, jau tie saka, ka šogad to ļoti jūt, ka jaunieši ir trenējušies. Tā kā, ir daudz, daudz labāku prezentējumu tādu pārliecību. Intervētās jaunietes ir vienas prātis par galvenajiem ieguvumiem no konkursa. Tā ir biznesa plāna pilnveide, kā arī iepazītie cilvēki. Arī konkursa koordinātori norāda, ka jaunieši veido savstarpēju sadarbību un savā saimniecībā tirgo cita produktus. Arturs Olševskis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.